Re, viss ēters ir te! Rīt, sestdien, brīvprātīgie studenti dažādās Rīgas un Pierīgas apkaimēs vāks ziedojumus ukraiņu ģimenēm ar bērniem, kas pašlaik uzturas Īslīces SOS bērnu ciematā. Akcijas laikā studenti klauvēs pie namu durvīm un ziedot varēs gan skaidrā naudā, gan ar kartēm. Studentus varēs pazīt gan pēc īpašām pazīšanas zīmēm, gan speciāli noformētām un aizlīmētām ziedojumu kastītēm spainīšiem. Ziedojumi tiks vākti Rīgā un pie Rīgā, pamatā tās ir visas apdzīvotās vietas apkārt Rīgai, pieņemsim Mārupe, Saukrasti, Tekava, Carnikava, Ādaži, Jelgava, Salaspils. Ja, tās ir tās vietas, kur pamatā būs šie jaunieši, un viņi kopumā ir vairāk kā 100 studenti, kuri klauvēs pie māju durvīm un lūks šos ziedojumus. Īpašās atpazīšanas zīmes būs tādas, ka viņiem būs vārdu kartītes visiem speciāls ar viņu vārdu uzvārdu. Viņiem arī ir speciāla pilnvara, ko viņi var uzrādīt, ka viņi ir nu, tā kā sadarbojās ar mūsu organizāciju, viņi ir pilnvaroti tā kā lūgt un aicināt cilvēkus vākt ziedojumus. Šādas ziedojuma kampaņas, kurās brīvprātīgie vāc naudu Īslīces SOS bērnu ciematam, norisinās jau 9 gadus. To laikā izdevies iegūt vairāk nekā 83 000 eiro.